Cilvēki bieži saka, ka motivācija nepaliekot uz ilgu laiku. Jā, bet gluži tāpat ir ar mazgāšanos, un tāpēc mēs to iesakam praktizēt ikdienas. Zigs Ziglārs. Tā mācītājiem Ziemassvētku laiks ir ļoti piepildīts laiks, un cilvēki daudz vairāk nāk uz baznīcu. Arī pasauli it kā pamostās un atklāja, kad ir baznīca un mācītāji, un visu kaut ko grib pajautāt. Bet tā iekšēji, protams, tas ir ļoti skaists laiks. Salīdzinoši var teikt, tas ir tā kā tāda nama māte, kas gatavojas svētkiem, ja, kas gatavo cilvēkiem ēst. Un tad, kad cilvēki atnāk, viņa jau ir paēdusi, ja, viņai vairs nav tas galds tik būtisks, viņa var tādu sadraudzību. Un iekšēji man tā sajūta arī, ka es Ziemassvētkus jau, Kristus piedzimšanas svētkus sagaidu jau nu, tādā ilgākā laikā. Protams, Ziemassvētki ir tas laiks, kurā no mācītājiem gaida kādus īpašus vārdus. Es vismaz tā ceru, ka katru reizi tā vēsts paliek mazliet dziļāka. Tā ir sajūta, ka šajā laikā es arī sastopos ar cilvēkiem, kuri ir nu, cieši dažādas krīzes un depresijas. Un, man liekas, ka tie vārdi, ko es varu pateikt, ka viņi ir Dieva mīlēti. Dievs ir ienācis un ka viņš ir šeit blakus un ka viņu var sastapt, ka tie ir tādi, nu, jaunieši parasti saka, visjaudīgākie, ja, tādi visspēcīgākie vārdi. Jā, šajā trauksmainajā laikmetā tas ir milzīgs izaicinājums atrast mieru sajūtu, jo neviens jau pa lielam ar tavu laiku jeb ar tavu mieru nerēķinās, bet lai tu tā kā izcīnītu to savu mieru laiku un tā tev ir, nu tā ļoti pirmkārt jāsaprot, cik tas laiks tev ir svarīgs. Es domāju, ka apņemšanās gada beigās, ka tā ir tāda laba lieta, jo cilvēki tad kaut kā paskatās uz savu dzīvi un kaut kādas lietas izvērtē un viņi saprot, kas ir bijis labs un kas nav bijis labs. Kādreiz mēs uzliekam sev kaut kādas milzīgas ekspektācijas un milzīgas gaidas, un tad, kad mēs nepiepildam, mēs ātri iekrītam tādā, ai, nu, man jau nesanāk, cauni nesanāks, un es atkrīt atpakaļ. Tāpēc cilvēkam, tad, kad viņš pieņem lēmumus, viņam būtu tā kā jāmēģina saprast, kas ir tas mērķis un kas ir tie solīši, lai līdz šim mērķim aiziet. To, ko es gribētu novēlēt cilvēkiem arī saprast, ka sastapšanās ar Dievu nav kaut kāda sastapšanās ar kaut ko, nezinu, pārcilvēcisku lielu un tā tālāk. Tā pirmā sastapšanās ir pašam ar sevi. Dievs ir Dievs apbrīnojams dāvanas kā mīlestību un žēlsirdību un tādas skaistas dziļas lietas, kas patiesībā, tad, kad tas viss pārējais aiziet, kas paliek tās būtiskākās un svarīgākās.